ūdens, var teikt, normāli 5 dziļumu tā. Aiziesim to braucu mašīnu. Normāli braucu. Tā lai jūs jūstu. Tad gan iz jūra, var teikt, ir apakšā. Vēl pēļķis sēdzi, tad ir galvas aplē ūdens. Tur pārtēm, tur pāri ir veikalu, tur liela ceļš aizplūta, pilnīgi ieplūta. Viņi tur tagad baks tā kolonizācijas soru. Lai, nu, kaut kur tur tagad, nu, tik tālu, ten, redzēt, viņi mēģina izbakstīt ar kādiem puļķiem ziliem, zili un zili un balti puļķi mēģina izbakstīt kolonizāciju. To notekta vieta. Bet notekta vieta jau nevāk iekšā, jo visi pilsēti ir tek ūdens, vienkārši tur vienkārši tur plūs un apstājās. Tā tā gruža mašīna tāpēc tās apstājās. Gružas nes. Jā, skatā arī kādā tādā lietu. Lielais lietas pārgājām, var tur izvilkt ārā. Ziet, ceriņi nav nozietējuši. Nav no viena ceriņa vairāk. Tur galā baltie bišķi, bet nu, tie visi ir nozietējuši. Šogad ceriņi nebija. Pusta viss izsalka. Ja viss izsalka, tad nebija. Tāpēc tad neko nenosūmēja. Laukums vēstās normāli, redziet, te gan ir savs ļoti labs laukums. Tā var turēt mašīnu. Lietas laikā nav jābriet par pēķinu, lai tiktu pie mašīnas. Un tā ir Liepāja. 3. jūnijas, 10:00. Tikko nogrimtēja parkuds. Zibiņo 3. jūnijas. Pirmais parkuds zibens, ko es dzirdu un redzu Liepājā. 4. gads. 10:30 no rīta. Un viss izžujas, savs, man jau prieks, ka es par lietas saku. Lietas līst smukas. Ārā ir 15 grādi. Varbūt tas, nufilmēsies arī zipsnes un troksnes. Ne, tas troksnes tagad ūdens varās. Jā, ko mums ir pasnī. Es jums ļoti labs atcerotājs varēs redzēt. Yeah.
vairs vai šļācās. Pat notika vieniem ūdens. Smuki. Zālīt būs zaļa. Tad bija visi jau sāk kalt. Nē, nu nebija tik izkalts kā pagājušajā gadā pa šo laiku. Ceriņi noziedējuši, var teikt, pilnīgi. Viena zīda vairs nav. Līpes zieda. Dažas līpes redzēja, ka ir uzziedējuši, bet ne visas. Līpes zieda arī. Kārka nozirsnī. Eģiptē tā nelīst. Eģiptē cilvēki nodzīvojuši veselu mūžu, varēja manēju, var teikt, nav lieta redzējuši. Kā svētie cilvēki saka, ja neviens svēti cilvēki nedzīvo, šeit zemē lietas pārstāja līdz. Tā Latvijā labūt vīdi daudz cilvēku domā pareizi, tāpēc lietas līst. Un kur šaubās, un kur melos sev, tu lietas pārstāvīt. Man patīk, ka filmās, ka Latvija ir pērkona zeme. Nē, es Latvija. O, es vēl. Ar to arī beigsim. Patika lietas. Zvanīja cilvēks viņiem. Notika coru mājiņai. Atkal tak, ne tā kā vajag. Uz mājas sienu. Es labūju pirms daudziem gadiem. Jo mēs, kas kā taisīja, bija nepriedz uztaisījuši. Un tur mocies, nepriedz uztaisījuši jāpārtais. Es pārtaisu uz dienu. Tā nepreiz uztaisīšu. Tas ir te. Tagad var redzēt, cik ir notikt caurot pareiz uztaisīts, vai viss strādā. Vajadz pils liels. Tas ir pa sienu tek. Vai jā, pa logu man te tek viss. Šausmi pa sienu. Ārāt. Tās pils vienkārši te mani pa sienu tek un pa augšējo. Vai iztās ilcīgi. Liels pils vienkārši. Labi, par pašu logu nelies. Tev vajadzēja kaut kādu maļņu uztaisīt. Pilīt maļņu, pilīt un tā, lai tās pilītes netiek ķirpusē. Tikai sēdēt slapi sienu, tad sasaust, un tad es saustu soru. Izstāst, ka visu dienu līs. Tirgu arī diezgan daudz cilvēku. Pārtuvēja, bet maz cilvēku, un viņa tur nav. Kā nozirsnīgi. Man jau, nē, īstenībā man patīk. Zibens, zibens. Un kādreiz, ka bija... Tad vienam cilvēkam bija tāds gadījums bērnībā, ka kādam tīspēja zibens. Likās, ka zibens tīspēja kādam, kas šeit augšā dzīvo. Maziņš bija. Man tā liekas. Pērkons ir tālāk. Tu esi skaitīt, bet labi ir. Jā.
ir foršs, lakums ir labs. O, kā pludo mašīna, pēcīgi. Sevišķi ir tāds, viss ir ūdenē. Jā, lakums ir tāpēc tīrs foršs, nekad neviena pēļķi nav. Tā ir taisnēs. Bet nu, par to ceļu netaisni, ceļā ūdeni nespēju sagrābt. Nu, novadīt, ūdens nenovadās no ceļa tā. Pēķis liels un līdzīgi. Jā. Es esmu to dobiet. Atņem gaisa dēļ. Pēļķi ir izviedījusies. Smuka līst. Kur redzēt, ka liepējas zied ir. Liepa zied. Liepa ir uzviedījusies.